šajā rītā, lai mūs uzrunā vārdi no 119. psalma. Mana dvēsele tvīkst tavas glābšanas. Uz tavu vārdu es ceru. Debesu Tēvs, mēs pateicamies par jauno dienu, par vēl vienu šodienu. Arī šajā dienā lielākā daļa no mums visticamāk mēs iesim, kaut ko darīsim, kaut ko rosīsimies pa savu dzīvi. Mums ir mūsu plāni, pienākumi, uzdevumi, sapņi, vēlmes. Bet palīdz mums šajā rītā aizdomāties, kādēļ mēs vispār kaut ko darām, kādēļ mēs ejam, rīkojamies, rosāmies. Kas ir tas, ko ar savu dzīvi gribam panākt? Ko īsti mēs gribam no savas dzīves? Ko īsti mēs gribam no šīs konkrētās dienas? Kas ir tas, pēc kā mēs ilgojamies? Kas mūsuprāt mums dzīvē ir nepieciešams? Kas ir tas, par ko mēs cīnāmies, pēc kā mēs cenamies? Katram droši vien savs mums būtu iespējams garas listes, kuras sarakstīt ar visām tām dzīves vajadzībām, kas šķiet ir nepiepildītas. Mazliet labāka veselība, labākas attiecības, kaut kur pietrūkst labklājības, kaut kur jēgpilnas nodarbes vai vienkārši izklaižu, kaut kur vajadzētu kaut ko saremontēt, pielabot, iegādāties. Un tomēr, kas ir tā dziļākā motivācija aiz visām šīm vēlmēm, vajadzībām, ilgām, varbūt pat kaprīzēm? Ko mēs vēlamies? Psalma autors runā par savu dvēseli, kura tvīkst. Varbūt arī mums ir vērts paraudzīties uz sevi nedaudz no malas un pajautāt nevis, ko vēlos es savas apziņas virspusē, kas man ienāk prātā, ko man sagribās, bet pēc kā ilgojas mana dvēsele, manas būtības kāda dziļākā daļa, kas pirmajā brīdī ir apslēpta, neredzama, varbūt pat nezināma man pašam, pēc kā tvīkst mana dvēsele. Un var izrādīties, ka aiz visām tām daudzām ārējām lietām, par kurām es esmu pārliecināts, ka man tās ir vajadzīgas, var izrādīties, ka aiz visa tā es meklēju to, ko psalma autors dēvē par glābšanu, par kādu lielāku atrisinājumu manai dzīvei. Kaut kas iespējams manā dzīvē ir tā samazglojies, ka es vairs nezinu, no kura gala šķetināt. Es ilgojos pēc atbrīvošanas, pēc savas dzīves sakārtošanas. Jā, es ilgojos pēc glābšanas. Bet glābšanas kādā nozīmē? Psalma autors saka, ka viņa dvēsele tvīkst kungs pēc tavas glābšanas. Bet mūsu dvēsele? Mēs varbūt pat varētu atzīt, ka ilgojamies pēc
lieliem dzīves risinājumiem. Bet vai nav tā, ka pēc sava prāta, pēc saviem risinājumiem, kā mēs paši esam iedomājušies, kā mūsu prātu vajadzētu izskatīties izglābtai, manai izglābtai dzīvei? Kādiem vajadzētu izskatīties risinājumiem, kā es tos iedomājos un redzu? Bet palīdz mums tev uzticēties. Palīdz līdzīgi psalma autoram ilgoties pēc glābšanas, kuru tu vari sniegt, kas nāk varbūt pavisam negaidītā veidā. Risinājumi, kas izskatās varbūt pavisam citādāk, nekā mēs paši esam tos izrēķinājuši, izkalkulējuši, un tagad gribam tos īstenot. Jā, debes Tēvs, palīdz arī mums cerēt uz Tavu vārdu, ne uz savējo, ne uz savām fantāzijām un iedomām, bet uz Tavu vārdu, jo Tavs vārds rada un sniedz dzīvību, Tavs vārds īsteno žēlastību, Tavs vārds nes un gādā par glābšanu jeb pestīšanu. Tavs vārds dod lielos dzīves risinājumus. Palīdzi Tavu vārdu sadzirdēt. Palīdzi tajā iedziļināties. Palīdzi tam atvērties, lai tas maina mūsu priekšstatus par to, kas mums patiešām ir nepieciešams un vajadzīgs. Jā, debes Tēvs, mana dvēsele tvīkst Tavas glābšanas. Es ceru uz Tavu vārdu. Arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts lai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.